Re, viss ēters ir te! Lielajos vakcinācijas centros drīkstēs vakcinēt arī ārpus prioritārajām grupām esošus cilvēkus. Šādu regulējumu šodien apstiprināja valdība. Un tas faktiski nozīmē brīvās rindas ieviešanu visiem, kas gatavi vakcinēties. Šīs noteikumas gan attieksies uz lielajiem vakcinācijas centriem. Šobrīd mēs turpinām vakcinēt neaizsargātāko sabiedrības daļu. Vienlaikus, ņemot vērā, ka mums ir jāsabalansē šis vakcīnu taisnīgums ar raitu vakcināciju, kā premjers uzsver, mēs šodien valdības sēdē virzījām grozījumus ministra kabineta noteikumos un paredzējām iespēju lielajos vakcinācijas centros vakcinēt iedzīvotājus arī ārpus prioritārajām grupām, ja pieejamais vakcīnu daudzums un vakcinācijas kapacitāte to atļauj, un ja mēs varam nodrošināt, ka netiek ierobežots aktuāli prioritāro iedzīvotāju vakcinācija. Pie šādiem nosacījumiem tagad mums ir regulējums, kas dod mums tiesības iziet ārpus prioritāro grupu robežām.